Vietnamiešu un to pavadonis tika notverti brīdī, kad viņi šķērsoja purvu. Robežsargu operatīvā darba rezultātā jau pēc nepilnām 4 stundām nelikumīgu šķērsotāju grupa kopā ar atbalstītāju tika nogādāta Krīvandas robežapsardzības nodaļā. Pretešanas nekad no viņu puses nav, jo cilvēki redzētu, ka tomēr viņi jau spiesti apstāties un padoties. Dažreiz tie atbalstītāji mēģina aizbēgt, jā, bet pēc komandas tāds šaušu vai stot pilietosim dienas to sunī viņi apstājas un padodas. Šoreiz arī šis apstājas? Šoreiz tā arī tā ir sanāca. Kapteinis Aleksejs Kakaulins uzsver, ka mūsu valsts vietnamiešiem ir tikai tranzītceļš lielākoties, to galamērķis ir Lietuva un Igaunija. Tāpēc atbalstītāju lomu galvenokārt uzņēma šo abu valstu piederīgie. Ja mēs runājam par schēmu, tad protams, ka viņam ir atbalsts arī jau Latvijas iekšā. Dažreiz tas ir atbalsts no Krievijas uz Latviju, kad tur sagatavoti pavadoni vai pārvadātie tie saucami ar moderniem GPS-iem. Kartēm, kompasiem. Šodien ap pusdienu laiku pasienes pagastā netālu no Ļuzinas ezera robežsargi aizturē vēl 12 Vietnamas pilsoņus, kas mēģinājuši nelegāli šķērsot robežu.